Sveicināti! Esmu diezgan daudz runājis par Latviju, bet izlēmu parunāt par mūsu radniecīgo tautu lietuviešiem. Viens otru sevi saucam par brāļu tautām. Mūs vieno līdzīgas valodas, līdzīga folklora un vēsturiskā pieredze. Kaut gan nē, vēsturiskā pieredze nevienmēr ir bijusi tāda pati. Būsiet dzirdējuši, ka lietuviešiem daudz agrāk izdevās apvienoties un pašiem nodibināt savu valsti. Kādu laiku Lietuva pat bijusi viena no lielākajām valstīm Eiropā. Kā gan lietuviešiem tas tālajā senatnē izdevās? Šajā raidījumā apskatīšu, kādā veidā atšķīrās situācija mūsu ēras 2. tūkstošgades sākumā, tagadējās Latvijas un Lietuvas teritorijās. Pēc tam detalizētāk pastāstīšu par Mindaugu, pirmo lietuviešu valdnieku, kuram izdevās apvienot Lietuvu zem vienas pārvaldības. Lietuvas vārds pirmo reizi minēts 1009. gadā, kad misionārs Bruno mēģinājis pievērst turienes iedzīvotājus kristietībai, taču tika nogalināts. Vēlāk, līdzīgi kā Latvijas gadījumā, ziņas nāk pārsvarā no skandināvu rakstiem un austrumslāvu kronikām, bet visvairāk tad, kad te ierodās krustneši. Jau tad izskatās, ka Lietuvas zemēs bijusi lielāka vienotība, jo, lai gan tiek minēti arī žemaiši, jau šajos 13. gadsimta notikumos tie tiek aprakstīti kā ļoti tuvu pārējiem lietuviešiem, ko raksturo, piemēram, Askaņu kronikas fragments žemaiši, kuri arī ir lietuvie. Tas apstiprinās arī vēlāk, kad lietuviešu kunigaitis Vītauts raksta vēstuli pāvestam sakarā ar Žemaitijas zemes piederību. Tajā viņš apraksta galvenās lietuviešu etniskās grupas ar šādiem vārdiem. Mums joprojām tā pieder, domāts par Žemaitiju. Tā ir un vienmēr ir bijusi tā pati lietuviešu zeme, jo tajā ir viena valoda un viena iedzīvotāji. Bet tā kā Žemaitija atrodas zemāk nekā Lietuvas zeme, to sauc par Žemaitiju, jo lietuviešu valodā tā sauc zemākas zemes. Bet žemaiši sauc Lietuvu par Augšaitiju, jo tā no žemaišu skatu punkta ir augstāka zeme. Žemaitijas cilvēki jau ilgi sevi ir saukuši par lietuviešiem. Tātad tas bija no šīs Vītauta vēstules, bet visdrīzāk zināmas atšķirības starp žemaišiem un augštaišiem, gan valodas, gan kultūras ziņā tomēr ir pastāvējušas jau tad, taču izskatās, ka tās nav bijušas tik lielas, lai traucētu tuvu un draudzīgu kontaktu uzturēšanu savā starpā. Pats augštaišu vārds kronikās ir minēts nedaudz vēlāk nekā žemaišu, vien 13. gadsimta otrajā pusē. Šī lielākā līdzība un vienotība lietuviešu cilšu starpā arī varētu būt galvenais iemesls, kādēļ lietuviešiem agrāk izdevās izveidot savu valsti. Papildus tam palīdzēja arī fakts, ka lietuvieši galvenokārt robežojās ar citām baltu ciltīm, nevis ar slāviem vai somugriem, un arī vāciešu uzbrukumi tos sasniedza vēlāk. Lietuvieši ziemeļos robežojās ar sēļiem, zemgaļiem un kuršiem, rietumos un dienvidos ar prūšiem un tiem radniecīgām ciltīm kā skalvji un jatvingi. Ar austrumu robežu ir sarežģītāk, jo tā 13. gadsimtā jau bija slāva apdzīvota, taču uzskata, ka pamīšs tur vēl dzīvojuši arī balti. Diemžēl mums nav saglabājušās ziņas par to, cik līdzīgi savā starpā bija zemgaļi, leti, kurši un cēļi, taču vērtējot pēc tā, ka nevienā kronikā nav minēta izteikta līdzība to starpā, tad ļoti iespējams, ka valodas un vai savstarpējo attiecību ziņā tie tomēr nav bijuši tik tuvu kā lietuvieši un žemaiši. Tas, kopā ar Lietuvas izdevīgāko ģeogrāfisko novietojumu, arī būs bijis galvenais faktors, kas nospēlēja par labu agrīnai Lietuvas valsts nodibināšanai. Šī valsts izveide notika izšķirošā brīdī Baltu zemēs. Ap 1238. gadu, kad tas notika, gan mūsdienu Latvijas zemēs, kas atradās uz ziemeļiem, gan Prūsijas zemēs, kuras atradās uz dienvidrietumiem, bija jau spēcīgi nostiprinājies vācu jeb teitoņu ordenis. Mums gan nav saglabājušās detalizētas ziņas par to, kā tieši Lietuvas teritorijas tika apvienotas zem viena valdnieka,
jo pat vēl 1219. gadā parakstītajā lietuviešu līgumā ar Volīnijas kņazisti, kā Lietuvas pusi pārstāvošus min 21 kunigaišus, starp kuriem 5 skaitās augstākie kunigaiši, un to vidū jau minēts Mindaugs un viņa brālis Dausprungs. Izskatās, ka tajā brīdī jau pastāvēja tāda kā Lietuvas kunigaišu savienība, kuru pilnīgi apvienoties, acīm redzot, piespiedušas lielās briesmas, ko tie novēroja Prūsijā un pie mums. Mindauga valdījumā nonāca arī daļa no zemgaļu, sēļu un prūšu zemēm, kā arī vismaz daļa žemaišu zemes. Tāpat viņa vara sāka izplatīties arī mūsdienu Baltkrievijas teritorijā, Polotskas, Minskas un Grodņas apgabalos. Taču jau drīz sākās nesaskaņas starp lietuviešu augstmaņiem. Līdz 1249. gadā izcēlās kas līdzīgs pilsoņu karam, kurā par varu cīnījās Mindaugs pret vismaz 3 citiem kunigaišiem – Tautvilu, Gedvīdu un Vīkintu. Uzskata, ka šo konfliktu iesāka Mindaugs pats, baidīdamies no konkurentiem uz savu vietu. Jāpiezīmē arī, ka tajos laikos cīņas starp pat samērā tuviem radiniekiem un cilšu pārstāvjiem nebija nekas rets. Ne tikai Lietuvā, bet arī vispār visur Eiropā un daudzās citās valstīs. Tā kā austrumu slāvu zemes tajā laikā bija izteikti novājinātas no kariem pret tatāriem un mongoļiem, visspēcīgākais kaimiņš Lietuvai bija Vāciešu ordenis, par kura atbalstu savas varas nostiprināšanai tad Mindaugs ar savu galveno konkurentu Tautvilu sāka sacensties. Tautvils bija Mindauga brāļa Dausprunga dēls. Lai gūtu virsroku, Mindaugs galu galā izlēma par labu rietumu kristietības pieņemšanai, ko tas arī izdarīja 1251. gadā, kas viņam ļāva līdz 1253. gadam iegūt pilnīgu pāvesta un līdz ar to arī Rietumu Eiropas atbalstu un oficiāli tik kronētam par Lietuvas karali, kas automātiski padarīja Lietuvu arī par vispār atzītu valsti tā laika Eiropā. Šis solis gan nebija arī bez savām tumšajām pusēm. Vienojoties par sava titula un karaļa valsts atzīšanu, Mindaugs atdeva vāciešu ordenim Žemaitijas zemes, kā arī pie viņa pieskaitītos Zemgales un Sēlies apgabalus, kā arī nedaudz no Prūsijas zemēm. Daļa no šīm zemēm, piemēram, Rietumu Žemaitija, bija tā, kas bija atbalstījusi Mindauga sāncenšus cīņā par varu. Lai gan vēlāk Žemaitija tika atbrīvota no ordeņa varas un atkal apvienojās ar Lietuvu, tā arī nākotnē palika kā strīdu zeme, un pēc atsevišķiem avotiem minēts, ka Žemaitija kopumā vismaz 5 reizes tika dalīta starp ordeni un Lietuvu, gan karu, gan līguma rezultātā. Pēdējā īpašnieku maiņa notika vēl pēc 1410. gada, kad Vitauts to atguva pēc Grunvaldas kaujas. Starp citu, pats Vitauts Žemaitiju pirms tam bija atdevis ordenim 1398. gadā, slēdzot miera līgumu ar to. Kopumā Žemaitija izveidojās kā savpatīgākais no Lietuvas reģioniem, līdzīgi kā Latgales reģions Latvijā. Vērts pieminēt, ka šī versija par Lietuvas izcelšanos nav vienīgā. Pie daļas baltkrievu vēsturnieku un mazākā ziņā arī pie kādiem poļu un krievu vēsturniekiem dominēja versija, ka lietuvieši patiesībā bijuši slāvi, precīzāk tālākais uz rietumiem esošais austrumslāvu atzars. Viņuprāt, mūsdienu baltu valodā runājošie lietuvieši patiesībā ir cēlušies tikai no žemaišiem, kurus tie vienīgos uzskata par baltiem runājot par 13. gadsimta Lietuvas teritoriju. Galvenais, ar ko tie šo versiju pamato, ir fakts, ka izskatās, ka tagadējā Baltkrievijas teritorija Lietuvā iekļāvusies praktiski bez cīņas. Otrais viņu attaisnojums saistīts ar to, ka kronikās minēto Lietuvas valdnieku vārdi nav rakstīti ar lietuviešu valodā vīriešu dzimtas vārdiem raksturīgo is, as vai us galotni. Ja runājam par valdnieku vārdiem, tad tā ir taisnība, ka kronikās nav lietotas latviešiem un lietuviešiem raksturīgās vīriešu dzimtas vārdu galotnes. Taču te jāpiemina, ka kronikā šīs galotnes parasti nav pieliktas arī žemaišu valdniekiem, un arī ne zemgaļu, letu vai kuršu valdniekiem, par kuru baltisko izcelsmi vēsturnieka nešaubās.
Acīm redzot, citu tautu pierakstītajās kronikās, īpaši tajās, kuras bija rakstītas ģermāņu vai slāvu valodās, nevis latīņu, tajā laikā nav bijis pieņemts iekļaut šīs baltiem raksturīgās galotnes, vai varbūt viņi paši tās nelietoja sarunās ar sveštautiešiem. Diemžēl mums nav daudz liecību par vārdu veidošanu pie baltiem tajos laikos. Tāpat skaidrs, ka šiem lietuviešu valdniekiem dotie vārdi nav sastopami citās slāvu zemēs. Ja vēl dažos gadījumos ir mēģināts meklēt kādu līdzību, piemēram, izsakot varbūtību, ka vārds Mindovg varētu būt cēlies no vārdu savienojuma Meņdolg, tad viņa daudzajiem pieminētajiem radinieku vārdiem gan grūti atrast līdzības ar slāvu vārdiem. Lietuvieši turpretīm parasti atrod šo vārdu izcelsmi no baltu leksikona. Piemēram, personvārds Mindaugs varētu būt cēlies no divu vārdu salikuma. Vārda otrā daļa daug, latviski būtu tulkojama kā daudz, jeb lietuviešu daug, bet pirmā daļa varēja nozīmēt vai nu miņu vai pieminēšanu, kā lietuviešu mēnas vai miņimas. Tātad Mindauga vārds latviski varētu būt nozīmējis daudz minētais. Ja runājam par Baltkrievijas teritoriju vieglo iekļaušanos Lietuvas zemēs, tad tam varētu atrast vairākus iemeslus. Pirmkārt, spēku samēri bijušās Kijevas Rusas teritorijās ļoti sašķobījās pēc mongoļu tatāru iebrukuma, un senais varas centrs Kijeva tika ievērojami iedragāts. Austrumslāvu zemes bija iedalījušās vairākās atsevišķās kņazistēs. Lielākās no tām bija Novgoroda, kura no Kijevas bija atdalījusies jau agrāk un gāja savādāku ceļu nekā citi Kijevas Rusas mantinieki. Tad vēl Galīcijas Volīnijas kņaziste, kura atradās galvenokārt mūsdienu Rietumu-Ukrainas un daļēji Polijas teritorijā, un Vladimiras Suzdaļas kņaziste, kura atradās mūsdienu Krievijas teritorijā. Mūsdienu Baltkrievijas teritorijā atradās mazākas un ne tik ietekmīgas kņazistes, Polotskas un Turovas kņazistes. Vērtējot pēc tā, ka tiešām nav piefiksētu nekādu izšķirošo kauju, pēc kurām lietuvieši būtu pievienojuši tagadējās Baltkrievijas teritorijas, kā ticams liekas variants, ka tas notika mierīgā ceļā. Iespējams pat, ka Mindaugs ar citiem saviem kunigaišiem tika pieaicināts valdīt tur, kas līdzīgs bija noticis arī 13. gadsimta sākumā Galīcijas zemēs, kuras pieaicināja pie sevis valdīt Ungārijas karaļa radiniekus. Tas nebija nekas nedzirdēts arī citur Eiropā. Kā viens no iemesliem varēja būt tāds, ka vietējie valdnieki savā starpā nevarēja vienoties, un tādā gadījumā uzskatīja par labāku, ja augstāko varu paņem kāds bezpartejisks disciltīgais no malas. Vēl par labu šai versijai runā tas, ka vietējie likumi un tiesības pēc lietuviešu ienākšanas šajās zemēs saglabājās, un Lietuva pati ar laiku daudz ko pārņēma, gan no viņu valdīšanas sistēmas, gan arī rakstību. Austrumslāvu zemēs sava rakstība bija ieviesusies jau ar austrumu kristietības pieņemšanu, bet lietuvieši savu nacionālo rakstību izveidoja aptuveni tajā pašā laikā, kad latvieši, vien 16. gadsimta pirmajā pusē. Bet atgriežamies pie Mindauga. Kristīšanās un kronēšana par karali Mindaugam palīdzēja gan nostiprināt varu Lietuvā, gan apturēt biežos ordeņa uzbrukumus, lai gan pilnībā tie tā arī nebeidzās. Jau tajā laikā Mindaugs sāka izmantot to pašu taktiku, ko vēlāk arī citi viņa pēcteči. Viņš pie nepieciešamības mainīja savas savienības. Te sadarbojās ar vāciešu ordeni, te atkal pretēji, centās noslēgt lielu savienību ar austrumslāvu kņazistēm, lai uzbruktu pašam ordenim. Nemaz jau nerunājot par intrigām un sazvērstībām starp pašiem lietuviešu valdniekiem. Arī pieņemtā katoļu ticība tajos laikos vēl nemaz tik dziļi neiesakņojās starp lietuviešiem, un arī pats Mindaugs kādu laiku pēc kronēšanas no tās atteicās. Tas visdrīzāk izskaidrojams ar to, ka ordeņa spēki tā arī pilnībā nepārtrauc savus iebrukumus Lietuvā. Lai kā nu arī būtu, beigās Mindaugu nogalināja paši lietuvieši, precīzāk Tranaitis, kurš pēc tam uz neilgu laiku pārņēma varu Lietuvā, un Daumans, kurš pēc tam kļuva par Pleskavas kņazu. Tajā laikā to visdrīzāk neviens nenojauta,
Bet Mindaugs bija ne tikai pirmais, bet arī pēdējais Lietuvas karalis. Arī turpmāk Lietuvā bija daudzi valdnieki, ieskaitot arī tādus, kuri valdīja pār vēl lielākām zemes platībām nekā Mindaugs. Tomēr neviens no viņiem tā arī vairs neieguva karaļa titulu. Lai gan Mindaugs nav ideāls, un ir pat daudzi, kuri viņu par Baltu zemi atdošanu ordenim uzskata par nodevēju, tā vien liekas, ka tieši Mindauga laiks bija tas, kurš bija vistuvāk reālas Baltu tautu lielvalsts izveidei. Tieši Mindauga laikā, lai gan ne viņa paša vadībā, tika izcīnītas slavenās Saules un Durbes kaujas. Šajā laikā notika arī lielā prūšu sacelšanās. Tomēr spēku samēri nebija gana līdzvērtīgi, tādēļ citas Baltu zemes nokļuva svešas ietekmes pakļautībā. Ir ziņas par to, ka daļa zemgaļu un prūšu pēc savu zemju zaudēšanas ieradās Lietuvā, tādējādi palīdzot nostiprināt tās spēku. Ir pat ziņas, ka daļa jatvingu, kas ir prūšiem radniecīgāka Baltu cilts, vēlāk tika nomitināta Lietuvai pievienotajās tagadējās Baltkrievijas apgabalos, īpaši tās dienvidos. Pēc Mindauga nāca vēl daudzi slaveni lietuviešu valdnieki, kā piemēram Gedimins, Aļģirts un Vitauts. Tomēr starp galvenajām mūsdienu lietuviešu svētku dienām ielikta tieši Mindauga kronēšanas diena. Ļoti iespējams tas tādēļ, ka tieši Mindauga Lietuva bija vistuvākā lietuviešu etniskajai valstī, kāda tā ir arī mūsdienās. Vēlākie Lietuvas valdnieki turpināja valstī iekļaut aizvien vairāk svežzemju, tādējādi padarot Lietuvu jau par multietnisku impēriju, kurā lietuvieši sāka spēlēt aizvien mazāku lomu, bet par to kādu citu reizi. Arī tā laika Latvijas teritorijā eksistēja valdnieki kā Viestarts, Tālivaldis, Namejs, Lamikins, Rūsiņš un citi. Taču izskatās, ka neviens no tiem nebija gana ietekmīgs, lai zem sevis apvienota visas tagadējās Latvijas teritorijas baltu ciltis. Iespējams, tas arī vēl netika mēģināts. Viņiem tas bija grūtāk arī kaimiņu zemju novietojuma dēļ. Atšķirībā no Lietuvas, mums kaimiņos citas baltu zemes atradās tikai uz dienvidiem, tie paši lietuvieši. Mūsdienās ir neiespējami prognozēt, kas būtu noticis, ja kādu no viņiem tas būtu izdevies, vai arī, ja visi būtu apvienojušies zem Lietuvas. To arī nav vērts mēģināt prognozēt. Jāatceras, ka lai gan lietuviešiem izdevās savu valstu izveidot daudz agrāk nekā latviešiem, sagaidot 20. gadsimtu un pirmo reizi tiešām izveidojot Latvijas valsti, mēs nemaz nebijām sliktākā stāvoklī, kā tajā brīdī atjaunotā Lietuvas valsts. Pēc atsevišķiem rādītājiem varētu pat teikt, ka toreiz bijām labākā stāvoklī. Kas gan notika tālāk ar Lietuvas valsti pēc Mindauga nāves, līdz pat Baltijas valstu atmodai? To apskatīšu kādos no nākamajiem raidījumiem. Komentāros atstāšu norādes uz citiem līdzīgiem video, kā arī uz manis izmantotajiem avotiem. Lūdzu atstāj komentāros savu viedokli par šo tēmu, kā arī jautājumus, ja tādi radušies šajā sakarā. Ja tevi interesē šādas tēmas, iesaku abonēt šo kanālu, kā arī paskatīties citus ierakstus tajā. Tas arī pagaidām viss. Visu labu! Līdz nākamajai reizei!